Jā, bet ekonomika pēc Krievijas iebrukuma radītajām svārstībām stabilizējas, bet inflācija nekur nepazudīs. Tāda ir Latvijas Bankas prognoze. Kopumā aizdītais gads nav bijis viegls. 10 gadu laikā augstākā inflācija, satraukums par dabas gāzi, eksporta tirgu maiņa un trekns punkts ekonomiskajai sasaistei ar Krieviju. Par to visu Dāvids Frēdenfelds. Šāda bija Latvijas iekšzemes koprodukta prognoze 2021. Gada decembrī – stabila un augšupējoša. Realitāte bija cita – pēc Krievijas visaptverošā iebrukuma Ukrainā strauši kritums un tagad, prognozējot nākotni, daudz lēnāka attīstība. Vēl nopietnāk pagājušā gada sakas redzamas cenu līmeņu prognozēs. Šī grafika parāda prognozēto inflāciju, bet otra līkne piedzīvoto realitāti un tagadējās nākotnes prognozes. Iekšzemes koprodukta krišanās un inflācijas strauja kāpšana pēc būtības neko labu nenozīmē. Inflācijas kāpums pērn bija lielākais pēdējo 10 gadu laikā, saka Latvijas Bankā. Tomēr ir milzīgas atšķirības starp šo krīzi un to, ko piedzīvojām 2009. Gadā. Vienīgā līdzība, kas ir toreiz un tagad, ir tas, kad inflācija līmenis ir ļoti augsts. Toreiz inflācija lielā mērā noteica iekšējas valsts nesabalansētības pārmērīga un nevienmēr atbildīga kreditēšana. Ļoti straujš algu pieaugums un citas nianses. Šobrīd mēs runājam par tiešām ārēju satricinājumu Latvijas ekonomikai, kas nāk no importētas produkcijas cenu pieauguma. Ja, mums sadārdzinājās nafta produkti, mums sadārdzinājās dabas gāze. Dabas gāzes un naftas cenas tevi sasniegušas pirmskara līmeni, bet kāpēc nav strauja inflācijas krituma? Kad globālās cenas krīt, nu, idejas, ka mēs vajadzētu redzēt, kad arī pārējās preces un pakalpojumu cenas kritīs. Cik tas ātri notiek, ir atkarīgs no daudziem un dažādiem faktoriem. Pieņemsim, nu, par dabas gāzi runājot, jautājums par kādu cenu mēs uzpildījām uz dabas gāzes krātu. Un tieši šis, gāze un nafta, ir tas, ko pirms tam bija grūti paredzēt. Cenu celšanās aizsāka produktu un pakalpojumu pašizmaksas sadārdināšanos, un tagad atskatoties secināms, ka bijusi pat panika, kas inflāciju vēl vairāk palielināja. Par piemēru tiek minētas apkurs granuls, kuras pērn vasarā sasniedza cenu rekordus. Principā bija paniku cenas, ka cilvēki, baidoties no vēl lielākas inflācijas, īstenībā veicināja inflāciju. Dēļiem tas bija otrais ceturksnis izteikts granulām, trešais un pat ceturtā ceturks sākums. Uzņēmējiem grūts gads, kas prasīja pārorganizēšanu, jaunu tirgu un loģistikas ceļu meklēšanu. Bet tas bijis pat nepieciešams, saka Tirdzniecības un rūpniecības kamerā. Jo uzņēmums ir konkurētspējīgāks, jo viņš vieglāk tiek ar to galā. Šī kopumā ir Latvijas ekonomikā nepieciešama lieta. Jo mēs 30 gadu laikā lēnām orientējamies dažādi ātrumā prom no šīs sasaistes ar bijušo impēriju. Un šis karš, es domāju, nu, pieliek jau nu, tādu pavisam faktiski treknu punktu. Prognozēt to, kas notiks tālāk, ir sarežģīti, saka Latvijas Bankā. Aizņemšanās izmaksas ir pieaugušas, bet ārvalstu investīciju aktivitāte vismaz makro līmenī nav sarukusi. Dāvids Frēdenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.